Šis ir pieci. Vienu minūti pār vieniem dienā ir pareizs laiks. Šajā svētdienā 10. janvārī man ir liels prieks spīgan tev teikt. Sveika pirmo reizi 2016. Gadā. Sveiks, Aleks, un sveiki klausītājiem. Protams, jā, laimīgi jauno gadu. Un kā jau jaunā gadā, tā mēs nākam ar tādu mazliet jaunu sākumu. New year, new me. Spīgan spektors improvizāts. Es tāds personīgās, tāds apņemšanās nekāds neizvirzīt, toties mēs pamainījām dažādas lietas manā raidījumā. Un es domāju, ka pirmā un tā lielākā pārmaiņa ir tāda, ka mēs nomainījām nosaukumu. Ja iepriekšējā sezonā bija Dzejo un Ir, kas bija nosaukums, ko es saņēmu mantojumā mazliet, tad tagad jaunais raidījuma nosaukums ir Spīganas lasītava, un ar šo nosaukumu tad mēs turpmāk arī tiksimies katru svētdienu vienos, laiku gan mēs nemainam. Toties būs visādas interesantas lietas, būs vēl papildus konkursi, varbūt mēneša beigās apkopošu kādu grāmatu topus vai visādas interesantas lietiņas darīsim. Vēl viens jaunums ir tāds, ka klausītāji tagad man var atsūtīt arī e-pastu uz spīgana@5.lv. Jūs man varat uzdot jautājumus par raidījumā dzirdēto, varat sūtīt ieteikumus, ar ko man vajadzētu parunāt, ko jūs gribētu vairāk dzirdēt raidījumā. Un jā, tā mēs tiksimies. Un arī raidījuma gaitā, starp citu, var taču klausītājs nodot savu ziņu uz 20205500, ja ir kaut kas tāds, ko konkrēti uz vietas vajag zināt tagad un tūlīt. Jā, var mēs pievērsīsimies, studijas tālrunī. Var arī Twitterī atrakstīt. Un, kā mēs zinām, Radio 5 par grāmatām runāja ne tikai es, bet ir arī raidījums 5 lasa. Un tieši tāpat kā pagājušajā gadā, atkal ir mēneša grāmata, kas tiek izsludināta uz mēnesi, klausītāji viņu var lasīt. Pēc tam iesūtīt savas pārdomas par šo grāmatu un vinnēt dažādas ļoti jaukas balvas, gan mēneša beigās, gan gada beigās, kaut ko lielāku. Un, kā mēs zinām, šogad par pirmo grāmatu ir izvēlēta ļoti, ļoti izcila grāmata Māras Zālītes 5 pirksti. Un man ir ļoti liels prieks, ka šodien pie manas studijā ir Māra Zālīte. Sveika, Māra! Sveiki! Labrīt! Labrīt, jā, pareizi. Svētdienā vien... sajūta, ka jāsaka labrīt. Jā, svētdienā vienos var mierīgi teikt labrīt, īpaši radoši cilvēki. Un jā, es gribu atgādināt, ka, protams, klausītāji izlas grāmatu. Grāmata ir tiešām izcila, es viņu šonedēļ izlasīju, es viņu kā vakarā pieķēros klātājs, tad naktī negāju gulēt, kamēr es viņu nebija pabeigusi. Un līdz mēneša beigām variet sūtīt savas recenzijas par grāmatu. Bet Māra, pievērsīsimies pašai grāmatai. Un es domāju, ka pirmais un tas nopietnākais jautājums ir par to, ka nu, jūs droši vien visi vairāk pazīst, nu, kā dzejnieci un dramaturģi, mēs jūs atceramies. Kā notika šī pārēja uz prozu? Viegli. Viegli? Viegli. Īstenībā jau dzejnieki ir arī rakstnieki. Un viņi prot arī rakstīt esejas un iesniegumus kultūra kapitāla fondā. Un tā tālāk, vārds sekot, nav gluži tā, ka viņi nevar savirknēt prozas teikumus. Bet, protams, tādu lielāka apjoma prozas grāmata bija man pašai drusku pārsteigums it kā no vienas puses. No otras puses zināju jau no paša sākuma, ka kaut kad pienāks laiks, kad es tādu grāmatu uzrakstīšu, jo nu, tā ir mana tāda ekskluzīva pieredze, kas ļoti daudziem latviešu rakstniekiem vienkārši nav. Piedzimta Sibīrijā, nu, ir dzimuši vairāk rakstnieku Sibīrijā, bet, nu... Bet jūs atgriezāties ļoti ar bērniem. Atgriezos, piedzīvot tur visu šo te atgriešanos no nekurienes, uzsākt jaunu dzīvi. Un arī var te varētu teikt, uzvarēt to šo te dzīves nogriezni. Vismaz to, kurš ir aprakstīts šajā grāmatā. Un tā kā es jau zināju, ka es kādreiz to rakstīšu. Tas periods, kad jūs to zinājāt, bet tāds samērā ilgs. Man liekas, ka cilvēki jau diezgan ilgi gaidīja, kad jūs rakstīsiet šo grāmatu. Nu jā, bet tas periods, kad man dzīves, tā teikt, labākā daļa
pagāja padomu laikos, un man tādi jau nebija ne mazāko izrēģi par šo tēmu, un nedrīkstēja pieminēt, kur no grāmatos rakstīt. Protams. Tā kā runa varētu būt tikai par šiem mūsu laikiem, bet tad arī man vajadzēja daudz sagatavoties iekšēji. Es nevarēju arī, kamēr mana mammiņa bija dzīve, es nevarēju rakstīt to grāmatu, jo tas bija kaut kā, es zināju, ka es viņu ļoti uzjumdīšu viņā visādas sāpes, un es to negribēju. Un tad ka mammiņa nomēja, tad es arī, var teikt, pabeidzu to grāmu. Vēl paspēju viņu iztaujāt visādām lietām. Un tā. Cik ilgi apmēram tapa grāmatu? Es zinu, ka tas arī nebija, pats rakstīšanas process nebija ātrs. Nu, ir tāds banāls teiciens, es to lietošu divus gadus plus visa iepriekšējā dzīve. Jā, nu tur, protams, ir milzīgi uzslāņota pieredze iekšā, bet grāmata principā ir autobiogrāfiska, lielāk. Bet kāpēc Laura, nevis Māra? Tāpēc, ka tas tomēr nav, tās nav atmiņas. Es to vienmēr nodalu. Atmiņu grāmata, tas ir pilnīgi kaut kāds cits žanrs, un autobiogrāfisks romāns atkal ir cits žanrs, un to romānes tā kā stād augstāk par atmiņām, ja? Tur ir vairāk māksliniecisko elementu klāt, un tur arī šis un tas tiek mazlietiņ deformēts mākslas vārdā, un šis tas noklusēts, šis tas izcelts, respektīvi, viņi nevar saukt pilnīgi par autobiogrāfiju, un par atmiņām arī nē, un tāpēc man vajadzīgi arī bija šī distance, un tāpēc man ir Laura. Vai tā distance palīdz arī rakstīt? Nu, teiksim, arī pati Laura par sevi runā tikai trešajā personā līdz pat ļoti svarīgajam notikumam. Bet vai šī distance palīdz uzrakstīt grāmatu? Jā, noteikti. Tā palīdz skatīties no malas. Vienlaikus, protams, visu laiku jūtot savu pieredzi, ka tu cel ārā savas pieredzes, tos dziļākos slāņus, bet tai pašā laikā ir svarīgi distancēties, kā es teicu, lai iegūtu to brīvību. Tā tomēr neesmu mēs. Un ja autors raksta tieši par sevi, viņam tur viļus, neviļus, tā kā gribas var būt, viņš pat nejūt to, ka viņš tomēr raksta tā kā advokāts, varētu teikt. Gribas sev mazliet labāku parādīt. Nu, neteiksim pat kā labāku, bet varbūt attaisnot sevi mazliet. Jā, varbūt attaisnot, varbūt rādīt tādā vienpusīgākā gaismā, bet tiklīdz tu neesi tās cilvēks, ja tu esi cits cilvēks, tas iedod brīvību viņu aprakstīt tā godīgi, un arī, protams, mazlietiņ, ko tur slēpt, mazlietiņā lavīties prom no lasītāja ziņkāras. Jo tad, kad cilvēks ir rakstījis autobiogrāfisku romānu, kurš ir daudz mēs pazīstams, tad ir tās privātās dzīves, tad dzeltenā vispirms tā interese. Ja? Kā viņai tā? Ak tā! Ak šitā! Nu, vārdu sakot, un arī vēl tādas detaļas, kā, teiksim, bet kāpēc tur nav pieminētas tas, un kāpēc nav pieminētas tas, un ir īpaši cilvēki, kas arī kopā ar mani ir redzējuši to bildi. Viņiem varbūt jautājumi, bet kāpēc es tur neesmu, vai arī kāpēc es esmu tur parādīts kā sliktais, un tad tiek apzināti drusku nojaukta tā realitāte vienkāršos veidos, ka tas ir mājas, kas ir pie dzelzceļa, tu novieto pie upītes, ja mājas, kas ir, vai arī cilvēks, kas ir dzīvojis kaut kur daudz tālāk, tu uztais par tuvāko kaimiņu, un respektīvi mazlietiņ tā, arī mazlietiņ
rakstnieks varbūt mazliet aizsargājas pret... Jā, es to teicu, es saku to, ka tas ir mazliet tāda, jā, pašaizsardzība, varbūt pat tāda, varbūt pat sākumā tāda neapzinīga, bet tāda pašaizsardzība, jā. Bet man šķiet, ka varbūt arī lasītājiem ir vieglāk identificēties ar tādu mazliet tā kā vispārinātāku tēlu, nevis ar to ļoti konkrēto cilvēku. Precīzi. Jo ļoti, ļoti daudzi lasītāji saka, es lasu to grāmatu un es atceros sevi bērnībā. Un arī man ir, it kā manā ģimenē nav šādas pieredzes, bet man ir ļoti viegli tanī ģimenē saskatīt savējo ģimeni. Un man ir ļoti viegli Laurā saskatīt sevi. Tieši tā. Bet ja jums būtu priekšā Māra Zālītes, tā teikt, tēls varenais, tad jums būs daudz, būtu daudz grūtāk. Ja, iespējams, ka tur ir kaut kādi jau stereotipi apkārt. Tieši tā. Un te viss ir attīrīts un tīrs, un tā ir Lauras bērnība. Un vispār jau tā grāmata ir gaiša. Daudz cilvēku varētu baidīties no viņas. Nē, viņi izceļās tieši ar to, ka viņi ir... Gribas gandrīz teikt viegla, ne viegla, viņa tādā mazliet vieglā tonī, tā traģēdija tur, protams, ir, bet viņi, nu, lai pasaka, man šķiet, ka no citas, par latviešu literatūru ļoti bieži mēs teikt, ka, nu, tur ir tādas gaudu dziesmas, un tas viss ir tik traģiski, ka arī šeit ir tā milzīgā traģēdija, un mēs viņu, protams, redzam, bet man šķiet, ka ir tā sajūta, ka mēs skatāmies arī nākotnē, un ka grāmata ir kaut kādā mērā arī par to cilvēku spēku. Ka cilvēks spēja izdzīvot. Oh, precīzi, paldies Pīgam par to raksturiem, jo tas arī bija viens no galvenajiem maniem tādiem stimuliem, lai tieši rakstītu tā, kā ir rakstīts, ka, jo es jau minēju, ka Laura ir uzvarētājs. Visu laiku mēs te runājam un sociologi un antropologi, mūs te arī rakstnieks bieži tiesā, ka mēs kaut kādu upura kodu liekam visu laiku. Latviešu dvēseles, nu šeit tas nu, nav ne vismazākā mērā, jo Laura ar savu vitalitāti, ar savu dzīvot grību, ar savu apņēmību, ar, viņa pārvar to visu, viņa nav upurs. Viņa tieši otrādi, viņa šo savu pagātni, kur arī nekur jau viņa nepaliek, viņa jau tiek nesta līdzi, bet viņa tam tiek pāri un nu, tāpēc viņa ir arī... Nu, tāpēc arī viņi ir tik simpātiski. Un uz šīs pozitīvās notes es domāju, ka mēs ņemsim pauzi un noklausīsimies vienu dziesmu. Jā, Florence and Machine ar Delilah ir 13 minūtes pār vieniem dienām. Sveicināti svētdienā studijā Spīgana Spektore ar raidījumu Spīganas lasītava. Un šodien pie manis viesojas Māra Zālīte un runājam par mēnešu grāmatu Pieci pirksti. Jā. Māra, vai šāda grāmata palīdz arī pašai sadzīvot ar to pieredzi, vai padara vieglāku šo pārdzīvojumu varbūt? Jā, noteikti. No vienas puses. No vienas puses, jā. Nu, palīdz to pieredzi uzvērt. Tā pieredze nav kā, tā, kā es te sēžu, ne, jums runāju. Tā nav mani salauzes. Un to es arī vēlos šajā grāmatā, jau, kā jau mēs runājam iepriekš, pateikt to, ka tātad es esmu tam tikusi visam pāri, esmu spējusi tikt ar to galā, ko es nevarētu teikt par saviem vecākiem. Un vecākiem nepavisam nē. Jā. Jā, tā kā šī grāmata man... palīdz vēlreiz izjust to bērna milzīgo to augšanas vilkni un to spēku, nu, kas mūs arī tur vertikālā līmenī. Cik liela daļa no tiem Lauras stāstiem ir tā kā viņas pašas nepastarpināta pieredze un cik liela daļa viņi ir tā kā sasūkusies stāstus no savām krustmātēm, no saviem vecākiem, tenī barakā, kas ir tāda gandrīz milzīga mitoloģija. Tā daļa, kas attiecās uz visiem tiem bērnības trakumiem, kur kurkuļi kā jauni gumīnieki un lakā krišanas un tajā piķa bedrē un viss šīs lietas pilnīgi 100%. Tas, kas attiec uz
tieši uz to laiku, nu, kur es pati nekādu nevarēju piedzīvot un atcerēties. Tas, protams, tiešām, kā jūs sakiet, tas nāk jau kā stāsti, kā nepārtraukti tādi impulsi no visām pusēm, un kur man ir mamma un tēvs un vecāmā, to visu to ir stāstījuši, pie kā neskaitāmas reizes un visu laiku arī tie notikumi ir pārunāti, un nu, tā kā tos vispār nevar aizmirst. Jā, nu varbūt, ka tā baraks aina, viņa ir speciāli mazliet mitoloģizēta tā no stila viedokļa. Tur ir mazliet piepacēlts tas stils, viņš ir mazliet poētiskāks nekā viss pārējās lapus, jo tur es tieši vēlējos to noāsa šķirst, to stilistiku iedot. To. Jā, tur varbūt, bet principā es teiktu, ka 97% tā ir mana pieredze. Bet arī pašā grāmatā tāds ļoti labs citāts, ka viss jau nav jāredz ar savām acīm, lai zinātu. Jā. Un man šķiet, ka ļoti labi tā caur šo grāmatu arī mūsdienu paudze, nu teiksim manai paudze, arī līdzīgi kā šī citātā, viņa palīdz mācīties par to laiku. Jo ir tik viegli identificēties ar to bērnu, un it kā šķiet, ka jā, taisnība, tie bērni tak ir tādi paši, bet notikumi ir kaut kādi neaptverami traģiski. Un... Nu jā, tas saucamais backgrounds ir cits tie manas paudzes bērniem. Bet nu šodienas bērniem atkal arī ir savas problēmas, jo ir pieņemts uzskatīt, ka bērnība ir tāda... Laimes zeme, laimes sala cilvēka mūžā, cilvēka dzīves plūsmā, jūrā, bet man atkal tā liekas, ka bērnība ir diezgan dramatisks laiks, mums netik vienkārši arī ar visādiem pārdzīvojumiem, un vispār esmu pilnīgi pārliecinājusies dzīvē par to, ka nav tā, ka vienā brīdī, lūk, ar 18 gadiem vai kāds izdomā ar 16 gadiem sākās dzīve. Ja, un pirms tam tā jau bija tikai tāda gatavošanās. Tas sākās tā lielā dzīve, ne tā dzīve mums sākās no pirmā piedzimšanas brīža. Ja, un tā ir, un tā bērnība beigās izrādās ir tik spēcīga bijusi, ka viņa ietekmē visu atlikušo dzīvi. Bet arī grāmatā ir ļoti labi jūtams, it kā Laura ir tāda piedzīvojuma, kas it kā no pieaugušā skatu punktu varbūt nu, nešķiet nekas traģisks, bet arī pašā laikā grāmatā taču ir redzams, cik bērnam tas šķiet briesmīgi, tā viņam ir pirmā pieredze. Kurkuļ aiziet bojā, tas ir šausmīgi vienkārši, jā, to ļoti, ļoti pārdzīvoju, ka glābt uz kurkuļišanu nesanāca. Bet man patīk arī tas optimisms, ka redz, kā vārdas atnāca un izglāba. Jā. Tas ir tas, ziniet, tas nāk no pasakām, ja? Ka tad vajag kaut kam tā tikt pār tā viegu, apmest kulenīt un tad izdomāt to, kā tas tomēr varētu būt bijis noticis un ka viss tomēr beigās ir labi. Ja? Jo bērns nevar ilgi kavēties tajā zaudējuma sajūtā, jo, kā es jau teicu, viņš ir vitāls, viņš ir balgt, viņš ir... tiekties skriet, viņam ir dzīves griba un ziņa, un dažkārt viņš arī kaut ko, kādu gliemezi samīn, vai ne? Protams, viņš pārdzīvo par to, bet aizmirst arī drīz. Jā, nu, tas droši vien varbūt tāpēc cilvēkiem šķiet, ka bērnība ir tas laimīgais laiks, jo it kā ir varbūt vieglāk aizmirst, vai samierināties kaut kādām pieredzēm. Jā. Bet grāmata beidzās ar vārdiem, ka tās ir pirmās grāmatas beigas. Tas nozīmē, ka mēs varam gaidīt kādu turpinājumu. Jā, nu, man to jautā tiešām, man ir neērti vispār, kam dēļ man vajadzēja klausīt redaktoram to ielikt, tad man taču būtu miers pilnīgs, jā, bet, nu, viņi zināja, ka es rakstu arī vēl to, ka tā otrā daļa jau faktiski ir jau, bet, nu, norunājam, ka varam izdot to pirmo daļu, un tad to otro tur vēl jāpiestrādā. Nu, un tagad es esmu lamatās, tagad man viss prasa, kad būs otrā daļa, un nu, man ir jātaisnojas, jo tiešām ir pagājuši divi gadi jau mazliet vairāk, kopš šī grāmata iznākusi,
nu, nav vēl tā otrā daļa. Un cilvēki iet grāmatnīcās un prasa, un pārdevējs dusmojās uz mani, kad es eju. Viņš man saka, kad jums vienreiz būs tā otrā daļa? Mums ir apnicis visiem skaidrot. Un tad es saku, mīļās kundze, nu sakiet, kā rakstnieces ļoti cenšas un dara, ko var. Bet nu neiet tik ātri, kā gribētu. Un tā nu diena ir, ka neiet tik ātri, kā gribētos. Un ziniet, arī briesmīgi ir tas, ka tā grāmata tiek slavēta. Jo, kas tad tur ir briesmīgs? Nē, nu tas briesmas ir tāds, ka tev neviļus ir sajūta, ka vajag vai, bet tā otrā daļa nebūs tik labā. Nē, nu tas tā joks, ja, bet īstenībā jau par to nedrīkst domāt. Un tā otrā daļa ir grūtāka, ir sarežģītāka, tā varbūt nebūs arī varbūt tik viegla. Nu, pēdiņās viegla. Tur jau, jo tur sākās jau tā laurieta skolā, un tur sākās tā tas ideoloģiskais presiņks. Ja? Tur ir lavierēšanas starp to un šito. Nu, tā saskarsme ar to pilnīgi citu pasauli, jo viņi jau nāk no vispār no nekurienes. Ja? Tas vēl arī ir, jo viņi ir tomēr stigmatizēt, iezīmēt, jā. Ar to viņi sāk saskarās, ka viņi nav tādi kā citi, viņi ir sliktāka nekā citi, jā. Bez tam tā ideoloģija, ko skolā māca, galīgi nesakrīta to, par ko mājās runā, tad sākās viss tā bērze starp to, un tad sākas, un ziniet, tas ir, es piedzīvos arī pie saviem bērniem, ka tu kā vecāks var stāstīt, ko grib, bet ir zināms vecums. Kad tu vairs neesi autoritāte. Tad autoritāte ir skolotājs, bet skolotāji teica, ka ir tā un viss. Tur vairs nekā loģika. Nu, lūk, tad apmēram par šīm te lietām. Un fons būs... Ai, nu nē, labāk, es nestāstīšu citādi vēl. Es domāju, ka mēs atstāsim lasītājiem mazliet arī pārsteigumu tomēr. Nu, noteikti. Katrā ziņā es domāju, ka mēs ļoti gaidīsim to grāmatu, jo arī tā mums varētu labāk palikt atlabāk saprast. Labāk izlasiet vispirms šo. Jā, vispirms izlasiet šo, iesūtiet savas pārdomas. Un katrā ziņā, Māra, liels paldies par lielisku sarunu. Mēs daudz ko uzzinājam un mēs ļoti, ļoti gaidīsim nākamo grāmatu. Bet, domāju, mēs varam arī paciesties. Mums nav jāmoka autori. Nē, esiet pret mani bargi. Mēs būsim jau kavēšos. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies, Māra. Un nākamajā raidījumā, tas ir nākamajā svētdienā, atkal vienos, mēs ar klausītājiem tiksimies ar Ilmāru Šlāpinu un runāsim par literatūru kritiku un par jauno Normunda Naumaņa balvu, kuru starp citu rīt jau pasniegs. Paldies un tiekamies nākamajā svētdienā. Tu klausies 5 LV.